Miglas voli par nopļautu pļovu lāni ceļās i pleivu rātin. Svaigi smordiegu zoļī krystu pi divim kļovim, kas seņaukai lykts. Ar zoļi aizaug īmēto styga, pagotņī aizgoja seņējo tauta. Tikai lalokus svātkūs pi krysta, tik atnaskaits mokslēgais zīts. Miglas pļēvu rstinās ap krystu, senču goritī kluseņo mīt. Lai kūpā ar sīnožu korī grīzi lyktus vietēbu tautai i tev. Tev muna dzimto Latgoles zeme, tavim ļaudim, kas tikumu kūpj, kas ceļās reizi ar ceiruļa dzīsmi ar divas vietēbu maizēti cap. Putina spornim aizskrāja godi, kai sapuns jau izgaisa viss. Izdzesa guņteņa vecajā ceplī atsula pierteņā izlītais gors. Par divim kļovim aust gaisma izgaist migla voli par nopļautu pļovu. Saierst atmiņu pļēvurs, kai migla kļovu pakoji nūkrits jau krysts. Tāds ir fragments no Intas Viļumas veltījuma savai dzimtenei, kuru caurvī sāpes par pagātnē krāto un mūsdienās aizmirsto. Inta Viļuma ir cilvēks, kas savu mūžu veltījusi senču tradīciju saglabāšanai, vākšanai un nodošanai tālāk. Cilvēks, kas dzied un runā latgaliešu kultūras mantojuma balsī. Mana biebnieba pagoja Mokuņkalna pusī pie dobas, kur pavasaros ar napacītību tika gaidītas pirmos visbuļētis, Rudiņos iztaigoti visi meži ar babu sieņajot, izbristas dziļas zīmes i pīdzējotas, naskaitāmas zīdušas vosaras. Man līkās, ka bērnība arī ir tas laiks, kurš cilvēkā ielīk kaut kādu pamatu turpmākajai dzīvē. Tas ir noteikti svarīgi, kāda ir apkārt vide, kādi apkārt ir cilvēki. Vēl nu bērnības man ir palikusi atmiņī svaigi ceptas maizes smarža. Es domāju, ka daudziem tas ir kaut kas svešs, bet es atceros, ka smaržoja moja pēc tikko izceptas maizes. I gostu satīt babas mosa, tos ir tādas pirmos atmiņas, i tad sokās tāda kūpīga dzīdošana, ko dzīd baba ar savu mosu. Es vēl biju tūlēk pavisam moza, sēdīju iz cepļa, i klausījos, kā jūs dzīd. Ja man bija tāda dūma atcerus, ka man tā emocija dzīdot. Dzīdo arī mums tavs. Tavs strodājas kombainim, atcerus uz dažādas tehnikas. Ja es kā vienīgais bērns ģimeņī visur biju jām līdzi. Man tas viss patika. Man patika gan topa, gan dzīsmis, gan arī būt ar tavu kūpā. Jis man devē arī pie stūris apsasēstīs. Es ar kombainu braucu kolni līkās tik lieli. Tas ir Mokuņkolns, ir tāds kolnains apvids. Bet nu neko, jis tā siež blokus, dori visu poša. I laikam tas arī lika turpmāk dzīvī tu atcerētīs i pasaļautīs uz sevi. Dori poša. Un dzīvē tā arī sanāca, ka Intai bija jāpaļaujas uz sevi, jo tolai, kad viņai parādījās interese par folkloru, šī tradīcija Latvijā nebija neizkopta, ne plaši pazīstama. Kā dzīst pat Inta, viņu folkloras dziesmas nekad nav likušas mierā, un pat nezinot, kurp novedīs dzīves ceļš, dziesmas rūpīgi vāktas un apzinātas. Školas gada pagoja cīsts ir skaistā vītā. Mums jums škola bija pie Rāznes azara. Mocūtīs par lūgu varēja redzēt, kāds ir azars, kaut mīrīgs, kaut namīrīgs, tā kā cilvēka dzīve. Mēs esam tomēr tamā dzīvojam azaru zemī. I tas ir cīsts liels skaistums. Tie ir cīrs skaistas vītas, kuras pilnīgi līk cilvēkam porsaveidotīs būt savaidokam nekā tam cilvēkam, kas dzīvo pilsētā. 1982. Gadā Mokuņkalna pusī tiek nodibināta folkloras kūpa. Tas tamā laikā bija kaut kas tāds jauns un neparasts. Tas, ka cilvēki izīt plošas publikas priekšā i uzgier tautastārpu. Jau vien tas, ka uzgier tautastārpu, bija kaut kas tāds īpašs. Īpašas bija arī uzdīdotos dzīsmes. Tīm ieginojumi notika 3 km no manas dzimtos sātas. Man tavs bija nupirts ritiņi, i es liku savu 16 kg smogu magnetofonu uz bagažnīka i braucu dzīsmes ierakstīt. Es nezināju, ko es ar jums darīšu, vienkārši man jūs cīstīšu patika. I ties arī iepazinos ar vienu cīstīšu sirsnīgu cilvēku, Malvīni Gribusti. Tie bija mana pirmo teicija, tūlēk es nezinu, kā tas saucās, bet es braucu dajai, jai nebija savas ģimeņas, iedzīvoja pie rodim. Cīrs, sirsnieks atvārts cilvēks, iekot es jau atbraucu, baba maļa, es otkon pie tevi, rakstiesim dzīsmes. Tā, tos dzīsmes es kroju, goju arī pie citam teicijam, ir rezultātā tika ierakstītas divas bīzes kledis.
1986. Godā pēc kūzum es atgoju dzīvot jau uz Ondrupiņas pusi. Protams, leidza bija arī divas tos pīrakstētos kladis ar dzīsmēm, kuras man visu laiku nalika mīra. Kaut es īpazinos ar kaimiņiem, es saprotu, ka ir aktīvi cilvēki, ka arī mēs to varam darīt. Es goju pa mojam, runau, stostīju, ko es gribu. Sacīju, ka ir cīrs skaistis dzīsmis. I pēc tam domāju, ko pēc nepamīginot, veidosim tieši folkloru skupu. I tā ir 1998. Goda zīmes svātkūs. Mēs pirmu raizi izgojam uz skatuvis. Ģimenē dziedātās dziesmas bērnībā un jaunībā piedzīvotājs, kā arī teicēja, kas liekas kā saukti, vienmēr ir bijuši intai līdzās, ir veidojuši šo vēlmi dziedāt savas tautas dziesmas un ar tām apvienot arī citus novadniekus. Inta Dagdas nodā ir izveidojusi kādreiz pirmo Latvijas folkloras centru, lai pēc informācijas par pašu nodu un kultūru nav jādodas uz Rīgas arhīviem. 20 gadu jubileju šogad svinēs arī Intas vadītā folkloras kopa Olūteņi. Divam dūdu lobu reitu, divam lobu vakareņ. Divam lobu vakareņ, divu leigu igribieju, kuri dama. Es pazīstu vairāk kā 20 gadu. Tā teikt, puc soļa točna nos. I mēs kaut kā nejaušai sasatikumu. Vītēja astašojus klubiņā, kota izbija ļoti tāda savīsīga vīteņa. I mums tā vīcēstis dialogs ar to intu. I parasti mēs kaut kādus smītļīgus tur notikumus risinām, i paši smējamies, i mums bija labi. Beigos Inta saka, klausīs, a ko mēs nevarētu izlīst es skatuvis, jo tieši ar šitu, ko mēs te tagad nu, sadzēvis. Ja tā mums aizgotēja broņā ar madaļi. Tagad, nu, nezinu, ļaudiem jau patiek, mums viņam jau ar smītļīgi nesaroda. Sadzīviskā saina Sintas izpildījumā ir tieši tik komiskas, cik tās reāli notikušas dzīvēm, un tas vienmēr atsvaidzina klasiskā formāta kultūras pasākumus. Maini daudz, universāli veikalā Dagda, nopjērkam atmacīti. Sokumā es domāju, ko es arī tainu plonu darīšu. Bet, kad es jū attinu, jis ījāja savu formu. Kad es atsakulos iz jo ar muguru, jis ījāja munas mugaras formu. Kad es atsakulos iz jo ar sūnu, jis ījāja munas sūna formu. Intas matracēts mani pilnībā apmīrināja. Izsakodojot matračus universāla veikalā Dagda. Folkloras kopas Olūteņi dziedātāja Intas vadībā ne tikai dzied, bet arī padziļināti apgūst folkloru un senās tradīcijas. Nu jau gandrīz 20 gadu laikā kolektīvs ir piedalījies neskaitāmos vietējās nozīmes un starptautiskos pasākumos, kur iegūtas arī augstas atzinības. Kolektīva dalībnieki atzīst, ka kolektīvas sirds spēks un folkloras vācelīte ir tieši Inta. Просто попросила, как знакомого, поучаствовать в сценке
Bija tā, ka Inte man vienkārši palūdza kā paziņu piedalīties vienā epizodē, ne folkloras, bet teātra, un es sāku kaut ko piedziedāt. Tas tika izdzirdēts, un tā palūdza, pamēģinājām un tā iejutos šajā kolektīvā. Viņa labi māk organizēt gan lielus pasākumus, gan konkursus un vispār. Ļoti liela speciāliste Latgales vēsturē, kas viņai šajā darbā ļoti palīdz. Kā vadītāja viņa ir savā vietā. Viņa ir ļoti izdarīgs cilvēks, vienmēr panāk to, par ko domā. Inte laikam ir tāds sirds cilvēks, kas sev apkort, tomēr pulcino ik pa breiģem jaunus cilvēkus, ir pat arī uz savā vidā, jo spāks laikam ir tēmā, ka ja ir atklota, cīšu sirsnīga. Tad, kad mēs ietējam izmieginojumam, tad mums vienmēr ir čais. Pošas lasēts jūs, jā, kaut kāds pierāks, vēl kaut kas. Ne jau topēc mēs nokam iz mieginojumu, jā, tie ir kūpības sajūta kaut kāda, ko mēs visi varam šeit sajūst. Nu, cīši labs teic atsauksies cilvēks, nu, nācēcies, es tikku vāgoju palīdzēt, tā var prostātīt, pārunot, visu, nu, sirsnīgs cilvēks teic labs. Ja ir labas organizēšanas spējas, ja visu tā var noorganizēt, tad es dzīsmi saļīkai, tas, nu, pīmārotas visu labi tā par tārpim visu, nu, viss. Visu kontroļēju. Nav neko tāda, ka ot, oj, tu nedadarījām ili vēļku, viss ir kontrolēts. Mums ļoti labs kolektīvs. Kaut kā Inte mūs visus savienoja, un mēs kā viens. Mēs ļoti tuvu jūtam viens otru. Vai Dagdas folkloras un kultūras vide varētu attīstīties bez Intes? Nē, nekāda gadījumā. Ot viņa tieši ot tā viņa nozare. Ot viņa to, es nezinu vairāk cilvēku, ka tā pārvalda to visu, no viņai pirmkārt viņai zelta rokas. Viņa kaut ko visu var izdarīt. Gan sacerēt, gan istamburēt, gan, nu es nezinu, nu brīnišķīgs cilvēks. Un galvenais mamma izaudzējusi trīs dēlus. Kā skaistākajās latviešu pasakās, arī Intes ģimenē ir trīs dēli – Jānis, Dainis un Māris. Savā ikdienas darbā gan reti, kuram sanāk tik daudz, cik Intei strādāt ar folkloru, tomēr mātes devums sentē un mantojuma saglabāšanā ir jaušams arī dēlos, kas par spīti visam arī izvēlējušies palikt dzimtajā pusē un veidot savu nākotni šeit. Es ģimenī pats jaunākais. Mani mama sauc par mozu. Ja es domāju, ka tā būs visot. Es visot, ja būšu mozais. Es viņai bašo strodoju. Te ir mūna darba vīta, ja vēl es ucos Daugavpils universitāti. Man patiek mūsu ģimeņas kupīgos pasīdiešanas. Ikdīnā mēs teikam visu ratāju, brējos dīnos es esmu universitātī. Kaut man vajadzīgs padoms vai kāda palīdzība, es zinu, ka vienmēr varu grīstīt da mamai. Man patiek, kad mama grīžas da mani pēc palīdzības. Es domāju, ka jai poša visu izdarīt var, ja drusiņinkoši napītiek laikam. Es esmu pateicīgs, ka man tika dūdstais vārds Joņs. Leigu vokurs ir mūsu ģimiņas skaistokī svātki, kad mēs visi saimam kūpā. Man teik, mamu spētīs uzula vainaks. Ja es domāju, ka na katrā ģimiņī leigu vokurā teik zīdūts guņai, lai būtu porticēba, lākt spori ugunskuram i goldā likt sātā vorēts Joņus īrs. Galvenais ir ģimeņa. Man patīk, ka mēs esam tā jaudzinoti, ka stovam viens par otru jebkurā situācijā. Stovi, te man ir protā viens gadiņas. Mēs bijām mozi un pie ceļa sēm teļus. Garam go kaida sīvīte i vaicuva. A kurža mama? Mēs atbildējām. Mamai nikot, mamai jodzīt. Pēc tam mēs ilgi jūkom, kam mamai nikot, mamai jodzīt. Jai cīši patīk lauki i klusums. Tāpat kā ir mani. Mēs ar mamu esam te pisātas iztaties cīši daudz kūpu. Itas ir mums uzuls, te ceļauk jaunoko broļa, atīvok da sātāju vacoko. Nesien sastodījām jaunas obeļētis. Šo rudeni jau bija pirmī obuļi. Mama visot prūti ieraudzēja dobā kū naparostu. Imam papļauvā, jei piekšņi izasaucās pazarkais skais zīds. Oj, kā es pēd, rosa zirnekļa teiklā. Pamozamas pīkieru sēpi, dūmas, ka tis lika imūsim uzmanīgu akvērtīs savu apkort. Tagad tāt mēs ieraugam kūna parostu un ubildījām ir, rodam mamai. Nu, es domāju, tas spāks notiek, ja tie ģimeņa.
ir cīrši svarīgi, ka ģimeņa saprūti. Ko tu dori? Man liekas, tas ir cīrši svarīgi. Es esmu ar daudziem cilvēkiem runojusi. Nonocu pie to sliedziņa, ka man ir pasavēcies ar ģimeņi, ka ģimeņa saprūti, ģimeņa atbalsta. Arī Intas ģimenei ir ļoti stipra piederības sajūta savai dzimtajai pusē, lai gan iedvesmu strādāt ar folkloru Intai pamatā veidojusies bērnībā un skolas gados Mākoņkalna pusē, ar Andrupenes pagastu un Dagdasnodu tā ir nesaraujama saistība. Mākoņkalna puses dziesmu iedvesmota Andrupenes un Dagdasnoda ļaužu atbalstīta, Inta izveidojusi Latvijā pirmo folkloras centru. Tos dzīsmes bija tomēr Andrupiņas draudze un Mākoņkalns. Te bija viena baznīcas ītvaros runājot, te bija viena Andrupiņas draudze, gan tas Mokuņkalna pogosts, gan Andrupiņas pogosts. Te ir viena Andrupiņas draudze. I tādā draudzes mārā, mārūgā runājot, tomēr tos tradīcijas saskaņāja, mēs pajēmam tos dzīsmes, bet mēs sajūtam otkon tū, ka vajag arī kaut kā mocētīs. Dzīsmes mums ir. Bet tas viss kā pīlītot, kā pareizi pasņākt. Tomēr mums ir sliktā tis, ka ir tāds paliels attolums līdz Rīgai un citam tādam kultūras institūcijam. Līdz ar to rodos doma, ka jo būtu kaut kam drusciņ tivok, kur mēs varētu mocēties, kur būtu atrūdama informācija par savu nodu vai draudzi, par tom tradīcijām, kādas jums tika pīkūptas. Tāpēc rodos tāda doma, ka jābūt tādai vītai, kā jūs varētu sauktīs. Tad tika nulams, ka tas varētu būt folkloras centrs ar tādu nosaukumu, tāda vīta, kur būtu informācija atrūdama par visu nodu, gan tradīcijas, gan dzīsmes. Un cilvēkiem nevajadzētu mārot tik toļus ceļus. Nāc to arī tie doma, ka tomēr vajag kaut ko tivok. Ir labāk tot, kad atbrauc viens vai divi lektori, nekā aizbraukt pasalam novodam, interesantim no novoda. Tāpēc arī tū dūmu es aizgoju pie tūreizējos Dagdas dūmas priekšsādātojas Janīnas Tukišas. Mani posteidza tas, ka jau uzreiz atbalstīja tū ideju. Ka Dagdā ir, jo veidoja tā centrs, tiešām te ir laba ideja. Tas bija kaut kas jauns, Latvija vēl nebējis. Līdz šam es Janīnu Tukišu saucu par Olūtiņu Krstamoti. Tāpēc, ka līdz ar folkloras centra izveidi, jo paspornī nonoc arī folkloras kūpa Olūtiņi. I tai 2002. Gadā ar Janīnas svietību var sacēt, tagdā tika izveidots pirmais Latvijas folkloras centrs. Tu pamaņāja arī tradicionālās kultūras eksperti Reigā, ir 2003. Gadā tika piešķirta man lielo folkloras goda balva tieši par centra izveidi. Dagdas folkloras centrā var izpētīt Dagdas novada vēsturi, uzzināt visu par novada tautas tērpu un tradīcijām. Inta Viļuma milzīgu darbu ieguldījusi arī paša tautas tērpa atjaunošanā pēc senajiem paraugiem. Atrasti arheoloģiskie tērpi, izzināts pareizās aušanas tehnikas un katras raksts nomērīts ar milimetra precizitāti pirms atveidošanas dzīvē. Unikāls projekts ir arī nu pat izveidotā Latgales Līgavas pūra lāde. Folklora dēļ mani ir dzīvesveids. Tos ir tos mūsu senšu tradīcijas, kuras tika krotas. Nu, paudzes es paudzi, ar lielu, lielu rūpību. Krotas, globotas, aizsorgotas. Ja es uzskatu, ka mūsu uzdevums ir nepazaudēt nevienu pierlieti no tos tradīciju kaklarūtas lielos. Mums ir pazavēcīs ar to, ka mēs dzīvojam valstī ar bogotu kultūras mantojumu. Tāpēc mūsu uzdevums ir to mantojumu apzinot, saglabot, jo atkon nūdūt nokamajam paudzim. Vienā no pādījuma projektam tika apzinots Dagdas novada Līgavas pūrs. Man rodos tāda ideja, ka Līgavonos ir garoko jūsta, kopies pie mūsim nevarētu būt bogotokajam Līgavas pūram. I tā kā īt Latvijas simtgade, mēs tu varētu pakortot šim lielajam notikumam i salasēt pūrā 100 priekšmetus, saistītus ar Dagdas novodu. Ir tāda cerība, ka attīstumā arī pēc 50, varbūt 70 gadiem vēl kāds i porcelos tos priekšmetus, tas būs kā pīskorins viesturē.
Pūra lāde arī glabās Dagdas novada tradīcijas un novada cilvēku likteņus. Daudzi, kas piedalījās materiālu sagādāšanā vai izgatavošanā šim pūram, nu jau ir viņcālē, bet viņu darba un dzīves stāstus sargā Pūra lādes grāmata. Folkloras kopa Olūteņi, kas krāšņos novada tērpus un aksesuārus, nesā svētku reizēs, var lepoties arī ar lielo lakatu, ko kādreiz sievas vilka zirgājā, jo tas nācis no pašas Intas ģimenes Pūra. Viens no tādiem pīskorīņiem viesturē bija arī munā dzīvī. Goja folkloras kūpu skatis, i tēma bija mantojums. Tīši tas, par ko mēs visu laiku tagad runojam. Es atcerījos, ka kodreiz ģimenī bija tāds stosts par munu vats moti. Kā jie izapracējās, kas jai bija apģērbts. I viens no tiem apģērbim bija lielais placu lokots, kura vīna mola bija 1,70 m gara. Ja kaut tie ībrauca sava vēra mojī, izkopja no zirga, visu skatīns bija pīvārsts tieši tam lielajam placu lokotam. Vats moti sauca Marta. I es padomu, kuris ir palicis tas lokots, tāpēc, ka tamā stostā bija tā, ka jis tika nodūts pa sīvīšu līnijai toļok i toļok. Es to lokotu meklēju 13 gadus, bet atrodu. Atrodu drusciņ, kaut kur kūdē jau bija klot, pīgojasi. Bet, kad es jau paiem rūpos, tos emocijas nav var izsēt vordus. Tiešām tie ir tāda viesturī, tu saprūti, ka tu turi kaut ko unikālu rūpos. Tu, kas vīnoja dzimtu, varbūt tas ir viens priekšmets, bet jis priekšmeni bija cīstīši vietīgs. Neatņemama Intas ikdienas sastāvdaļa ir arī savas saimniecības uzturēšana, un arī šeit ir vieta folklorai. Intas pūrā ir tautiskie svārki no pašu audzēto aitu vilnas, kuru tērpa darināšanā Inta sagatavojusi pati. Es nevaru zotarēties pilsētā. Tie ir porok daudz skaņas. Nav to klusuma, kas ir dobā, kas ir mūsu Latgulē dzimtajā. Protams, tā kā cilvēks dzīvoja laukūs, gribīs tomēr nozadarboties arī ar to zemkopību. Tā kā arī vecvecokī ir turījuši gan gūteņus, gan uškiņus, dažādus kaķus un suņus, protams, arī. Tas kaut kā tā ir izagojis, ka arī turpinojās. I manā ģimeņī te ir audzēti dažādi arī lūpeņi. I te ir viena no tom ikdīnas sastodaļam, nātņemam sastodaļam. O tā grūs reitos uzacelīs, ja jo aizskrīnes klāvu. Pēc tam otri uz darbu un atkal uz klāvu. Bet tomēr tas tāds arī tāds ir prīks, ka var atsasļākties no to darba, no to steigas. I darot tu ikdīnas darbu, nemaz nezalīkās, ka es ir smoks. Tas prīks, ko mēs saimam no tiem dzīvnīciņiem. No to pašas suņu, ka kaut vai paimt aizīt, pasastaigoties. Nu, ir cīš liels prīks. I tiešām tu redzīji, ka tas lūpeņš atkal tevi gaida. I varam aizīt kaut kur apsastaigoties, atsasļākties no ikdīnas steigas kūpā. I tā kā viens otru tā kā varētu teikt arī papildinājot. I drusciņi īvīsu dzīvi to mīru. To pošu mīru, es domāju, meklē katrs cilvēks. Dzīve ir pilna steigas, mēs kaut kur visu laiku skrīnam. Nav pat laika pasēt sveiki viens otram. Līdz ar to, es jau no godus sešus dzīžot baznīcas korī, es atradusi priekš sevis mīru baznīca arī. Tāpat kā tos pastaigas, tie dobā portas klusums, tāpat arī baznīca. Inas dzīvi to mīru. Protams, es nesaprotu, kā tas var viss kūpā sadzīvot kodreiz. Bet tamā laikā Dagdā bija prīsters Viktors Naglis. Jis arī
liels tradicionālās kultūras paziņījis. Ir reikoja pie sevis vakariešanas, kuros visadaļījās folkloras kūpa Olūteņi. I tu vakariešanu laikā, jūs tiešām bija cieši vietīgas, jūs mūs mocēja. Kā tas viss saistās savā starpā? Ja mēs gojam uz baznīcu, kā kolektīvs, mēs uzgriebjam svātku gūda tārku, boltu, ja dzīdojam baznīcā. Laimi dēļ manis ir mana ģimene. Vēl laimi dēļ mani ir tas, kā es daru tū darbu, kas ir mana sirdslīte. Man ar to ir cīši pazaveicis. Es jau tū daudzi masu sacējusi. Ka tiešām mūsdīnos cilvēks meklē, nu, ka tik būtu kaut kāds darbs. Bet man ir pasavēts ar to, ka es daru to, kas man patīk. I tie ir tie mana laime. Jaunu senījiem laikiem cilvēki gribēja īgūt sev laimus labvielību. I jī laimu nav uztvēra kā kaut kādu situāciju vai dzīves veidu, bet kā kaut ko konkrētu. I tomēr tas bija cīši svarīgi jau senījus laikus, tāpēc jī laimā ir veltījuši cīši daudzas dzīsmes. Uzskatīja, ka laima ir tie mūža licieņa. Kaidu mūžu laima lika, tāds būs manim dzīvojot. Es tiešām esmu laimai pateicīga, ka jai mani ideja tādu mūžu, kurās esmu laimīga. Senās tradīcijas, folklora darbs un savas dzīves misijas apziņa Intai rada arī miera sajūtu, ko meklē katrs cilvēks savā dzīvē. Un dažreiz šī miera sajūta slēpjas sava kultūras mantojuma tradīcijās, ko pētot un apzinoties cilvēks izprot arī sevi.